šovakar raidījumā. Leonīda Salceviča dzīves moto – zem guļoša akmens, ūdens netek. Iedzīvotāji vērtē pozitīvi Rinkēviča veikumu pirmajā prezidentūras gadā. Jēkabpils novada domes deputāts Leonīds Salcevičs īsi pēc savas 70. Dzimšanas dienas dalās pārdomās par pašvaldībā nostrādātajiem gadiem. 20 gadus viņš bija toreizējās Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs, bet nu jau 27 gadus viņš ir domes deputāts, joprojām aktīvi turpinot darboties politikā. Pasaule ir iekārtota tā, ka Dievs ir katram cilvēkam devis savu vietu, laiku vai tā sūtību, ko viņam uz šīs zemes darīt. Es laikam piederu pie tiem, kas kaut kādu nelielu cilvēku kopu organizē kādā vietā, laikā, kādos darbos, notikumos. Leonīda Salceviča organizatora spējas, kas viņam noderēja gan pilsētas mēra amatā, gan arī iepriekšējos darbos, atzinīgi vērtē viņa līdzgaitnieki, gan domes pārstāji, gan citu pašvaldības iestāžu esošie un bijušie vadītāji. Mēs ļoti labi sastrādājāmies, pie viņa varēja griezties jebkurā jautājumā. Arī kultūras namam netika atteikta palīdzība. Ļoti zinošs, nopietns, labs cilvēks. Tad, kad es sāku strādāt arī kultūras pārvaldē, tad ļoti daudz lietas es esmu no viņa mācījusies, jo ļoti svarīgi ir komanda, un viņš spēja veidot šo komandu. Ļoti svarīgi ir šī vīzija saredzēt, ko mēs gribam tālāk un nākotnē. Un Leonīds Salcevičs, būdams domes priekšsēdētājs, ļoti labi pārredzēja spēles laukumu. Viņš bija viens no tiem vadītājiem, kas spēja ļoti motivēt darbiniekus. Viņš bija diezgan stingrs vadītājs, bet ļoti cilvēcisks. Ar Leonīdu Salceviču pašvaldībā esmu kopā strādājusi daudzus gadus, rūpējoties par sadarbību ar sabiedrības dažādām grupām. Jau tajā laikā ievēroju, kad semināros, konferencēs, kur ienāca Leonīds Salcevičs, cilvēki tā kā piekluso un uzreiz vērās viņā. Un tad es nodomāju, ir ienācis īsts līderis, mērs, kuram ir tāda milzīga harizma. Un varu teikt, ka arī šobrīd darbojoties pašvaldībā, Leonīds Salcevičs kā deputāts ir saglabājis savu līderību, savu spēju strateģiski paskatīties uz Jēkabpils novada attīstību, un paldies viņam par to. Leonīda Salceviča laikā tika atklāti daudzi jauni objekti Jēkabpilī. Daudzas iestādes tika remontētas un atjaunotas, un pilsētas vide pakāpeniski mainījās. Man gandarījums ir par to, ka tagad nekrīt blombas no zobiem ārā, kā tas bija kādas pilsētas saņēma, ka ielās bija nevis asfalts, bet bija caurumi aizlāpīti ar baltiem ķieģeļiem. Ieraudzīju šīs cauros jumtus bērnu dārziem, šīs brūkošās skolas, kā trešajā skolā nokrita kāpņu maršs, gandrīz bērnu nosta. Kas ieraudzīja, ka mums ielas ir beigtas, kas ieraudzīja, ka mums apkure galīgi dimbā iet. To vajadzēja kaut ko domāt darīt. Es lepojos ar visu to, kas pilsētā ir noticis sociālajā infrastruktūrā, kultūrā, sportā un viss pārējais. Leonīds Salcevičs pauž gandarījumu, ka izdevās īstenot viņa sapni un uzbūvēt Jēkabpils sporta halli. Tāpat viņš lepojas, ka savulaik Jēkabpilī tika iedibināta operas dienu tradīcija. Tas bija kaut kas vienreizējs. Loģiski ģeopolitiskā situācija saka, ka tādiem vairs nebūtu, jā. Bet viņi mums bija. Pie mums Galante, Garanča dziedāja uz skatu, viņi Rīgā nedziedāja, dziedāja pie mums. Tas nozīmē, ka mēs bijām interesanti, mēs pretā viņus atrast uzrunāt. Iedzīvotāju vidū ir daudzi, kuri pozitīvi vērtē Leonīda Salceviča devumu pilsētai. Cik es zinu, es viņu novērtēju pozitīvi. Viņš ļoti enerģisks, ļoti atraktīvs cilvēks savai pilsētai. Daudz darījis laba. Es Leonīdu pazīstu no Tautas frontes laikiem. Un, ja toreiz viens otrs vadītājs bija ļoti neitrāls, tad Leonīds Salcevičs bija tas, kas nāca, kā saka, pirmajās rindās un atbalstīja. Un no tā laika, jā, viņš man dzīvē ir daudz palīdzējis. Viņš ir ļoti cilvēcīgs, ļoti saprotošs. Uz jautājumu par nākotnes plāniem Leonīds Salcevičs atbild, ka viņš vēlas turpināt dot savu pienesumu novada attīstībā kā deputāts.
8. jūlijā aprit gads, kopš Edgars Rinkevičs ir Latvijas Republikas valsts prezidents. Šajā gadā viņš ir paveicis lielu darbu un devies neskaitāmās vizītēs pa Latviju, gan uz valsts pilsētām, gan attālākiem nostūriem un ciemiem. Tāpat Rinkevičs regulāri sociālajos tīklos dalās ar savām ikdienas gaitām, pārdomām un amizantiem notikumiem. Iedzīvotāji pozitīvi vērtē Edgara Rinkeviča veikumu, uzsverot, ka ir patīkami redzēt, ka pie varas ir cilvēks, kurš regulāri tiekas ar savu tautu un cenšas izzināt reģionos dzīvojošo cilvēku problēmas. Edgars Rinkevičs, manuprāt, ir pietiekami labs prezidents salīdzinājumā ar iepriekšējiem. Viņš ir gan aktīvs un sabiedrisks ar sabiedrību Latvijā, viņš daudz apmeklē. Viņš ir aktīvs arī sociālajos tīklos un liekas pēc tiem ierakstiem, ka viņš ir tāds vienkārši tūls cilvēks ļaudīm un es ceru, ka turpināsies šis viņa iesāktais un vairāk parādīs Latviju pasaulē, Eiropā. Viņš ievēro cilvēku vēlmes. Nav daudz jāklanās, lai var sakot, viņš jau saprot, ja arī kur izbrauc uz laukiem, viņš saprot šos cilvēkus un darbojas pēc labākās sirdsapziņas. Viņš ir satuvinājies ar cilvēkiem, viņš vienkārši ir, un tas jau svarīgi ir. Cilvēki klausās, ko viņš saka. Ļoti labi viņš darbojas. Man patīk mūsu prezidents salīdzinājumā ar iepriekšējiem. Nu, tā ir personība. Un kā jūs vērtējat viņa komunikācijas prasmes? Nu, tas ir perfekti, tas ir nu, cilvēks starp cilvēkiem. Domāju, viņš ir diezgan labs prezidents. Viņš braukā pa reģioniem, es domāju, ka viņš ir diezgan, pa Latviju, diezgan komunikables. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs divas reizes savas prezidentūras laikā ir apciemojis arī Jēkabpils novadu. Pagājušā gada 11. septembrī viņš devās uz Sunākstas mācītāju mūžas parku, kur piedalījās skulptūrālā ansambļa Gaismas vārti atklāšanā. Savukārt aizvadītā gada 31. Oktobrī bija otrā vizīte, kuras laikā prezidents apmeklēja Jēkabpils tehnoloģiju tehnikumu, Daugavas aizsargdambi, Jēkabpils reģionālo slimnīcu, apmeklēja vietējos uzņēmumus un tikās ar Jēkabpils novada domas darbiniekiem. Tāpat šīs vizītes laikā Latvijas valsts prezidents devās uz viesīti, kur uzklausīja vietējos iedzīvotājus. Jēkabpilieši arī juta Edgara Rinkeviča atbalstu saistībā ar traģisko notikumu, kad Leons Rusiņš nogalināja savu bijušo sievu viņas bērna un mātes acu priekšā. Prezidents bija iniciators vienreizējās kompensācijas piešķiršanai nogalinātās sievietes nepilngadīgajiem bērniem. Pirms sēdās prezidenta krēslā viņš vairāk nekā 10 gadus bija Latvijas Republikas ārlietu ministrs. 2023. gada 31. maijā viņa stāšanos prezidenta amatā atbalstīja vairāk nekā puse Saeimas deputātu. Jēkabpils novada Sēlpils pagastā ugunsdzēsēji glābēji dzēsa degošu elektrības balsta stabu. Kopš izsaukuma saņemšanas brīža pagāja nepilnas 2 stundas, līdz liesmas tika likvidētas. Aizvadītajā dienaktī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests kopumā saņēma 14 izsaukumus uz ugunsgrēku dzēšanu. Noslēdzies 8 mēnešu ilgais biedrības Vidusdaugavas NVO centrs projekts Ukraina Latvijas sirdspukstos vienotā elpā. Tā mērķis bija atbalstīt Ukrainas civiliedzīvotājus, kuri bēg no Krievijas militārās agresijas Ukrainā. Projekta realizēšanas laikā biedrības struktūra vienībā dienas centra kopā būt telpās darbojās informatīvais punkts Ukrainas civiliedzīvotājiem. Tur norisinājās dažādas nodarbības, atbalsta kampaņas un tika nodrošināta informācijas pieejamība. Kampaņās tika piesaistīta dažāda veida palīdzība, veidojot sadarbību ar vietējām novadu saimniecībām, iedzīvotājiem un organizācijām. Projekta laikā ukraiņiem bija pieejamas arī dažādu speciālistu un nozaru ekspertu konsultācijas. Lai gan projekts ir noslēdzies, informatīvais punkts turpina savu darbību, sniedzot atbalstu ukraiņiem, kuri bēg no kara savā valstī. Valsts asinsdonoru centrs informē, ka šobrīd slimnīcās vairākiem pacientiem ļoti akūti nepieciešamas dažādu asinsgrupu asinis, tādēļ donori aicināti atsaukties un doties nodot asinis. Jēkabpilī to varēs izdarīt 8. jūlijā no 2009 līdz 13. Jēkabpils stadiona telpās Brīvības ielā 289. Lai ziedotu asinis, līdzi jābūt derīgam personu apliecinošam dokumentam vai jebkurai citai personu identificējošai apliecībai, kā arī jānorāda savas bankas konta numurs, lai saņemtu naudas kompensāciju.
Jēkabpils novada pašvaldības izpilddirektors Uldis Skreivers ir izdevis rīkojumu, ka Jēkabpils pilsētas svētku laikā 5. un 6. jūlijā jāpaceļ Latvijas valsts karogs pie publisko personu un juridisko personu ēkām, kā arī dzīvojamām mājām. Vietvara aicina papildu valsts karogam pilsētas svētku laikā pacelt arī Jēkabpils novada karogu un Jēkabpils pilsētas karogu. Līvānu novadu Latvijas čempionātā vieglatlētikā pārstāvēja 7 atlēti, kas bija ievērojami vairāk nekā iepriekšējos gados. Visaugstākie panākumi bija Kitijai Valterei, kura 5 km distances skrējienā dāmām izcīnīja bronzas medaļu, kā arī Solveigai Ozolei Ozoliņai, kura arī izcīnīja 3. vietu. Sīkāk ar rezultātiem var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. Līvānu novada doma nolēmusi šogad piešķirt Līvānu goda pilsoņa titulu tautas daļamata meistarei, skolotājai un grāmatu autorei Maijai Kulakovai. Apbalvojums piešķirts par nozīmīgu ieguldījumu latviešu tautas tradīciju saglabāšanā un popularizēšanā. Tas tiks pasniegts 20. jūlijā Līvānu pilsētas svētku vakara pasākumā. Līvānu goda pilsonei tiks pasniegta piemiņas vērtība, sudraba nozīme ar Līvānu novada simboliku, kā arī naudas balva. Līvānu pilsētas svētki šogad norisināsies no 19. līdz 20. jūlijam. Svētkos paredzētas dažādas aktivitātes. Viena no tām – gājiens, kas notiks 20. jūlijā 2019. Ik viens interesants var pieteikt savu dalību. Līvānu novada pašvaldība aicina dalībniekus iesaistīties un izpausties radoši, kā arī padomāt par vizuālo noformējumu. Pēc svētku gājiena dalībnieku fotogrāfijas tiks publicētas sociālajos tīklos un iedzīvotāji varēs balsot par saviem favorītiem. Skatītāju simpātija tiks apbalvota ar naudas balvu 300 eiro apmērā. Pieteikties var līdz 19. jūlijam. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. No 4. jūlija Salas tautas namā būs skatāma ceļojošā fotoizstāde Zaļie dārgumi. Tā veltīta jaunas sarkanās grāmatas sugu novērtēšanai un aizsardzībai. Izstādē ikvienam apmeklētājam sniedz iespēju iepazīties ar Latvijas dabas daudzveidību un krāšņumu, kā arī iespējamo rīcību bioloģiskās daudzveidības saglabāšanai. 5. un 6. jūlijā norisināsies Jēkabpils pilsētas svētki, kuru moto ir vienā rakstā savīties. Šoreiz par svētku norises vietu izvēlēta Krustpils, Rīgas iela un Krustpils brīvdabas estrāde. Programmā paredzēts dišķirgus, dienas koncerti, svētku gājiens, sumināšana un dažādas citas aktivitātes. Vakarā uz skatuves kāps grupas Labvēlīgais tips un olas, kā arī mūziķis Jānis Šipkēvits. Savukārt 2023. Paredzēts svētku salūts, pēc kura būs svētku balle. 6. jūlijā 2011. Lonē norisināsies Saukas pagasta svētki un Rožu svētki stādaudzētavā Ārītes. Programmā paredzēts tirgus, izklaides bērniem un ģimenēm, koncerts un ūdens prieki. 2022. Lones estrādē norisināsies svētku zaļumballe. 6. jūlijā 2012. Jēkabpils sporta halles teritorijā būs sporta pasākums Ghetto Games. Pasākumā būs iespējams piedalīties dažādās sportiskās un ģimeniskās aktivitātēs, baudīt priekšnesumus un izmēģināt futbola atrakcijas. 7. jūlijā 2012. Jēkabpils pilsētas kapos norisināsies kapu svētki. Šie svētki ir laiks, kad tiek stiprinātas ne tikai ģimeniskās, bet arī sociālās saites, radot kopības sajūtu un cieņu pret tradīcijām. 10. jūlijā 2018. Jēkabpils meža parkā notiks tautas triatlona stafete, kurā dažāda vecuma komandas sacentīsies 3 disciplīnās – peldēšanā, velobraukšanā un skriešanā. Pieteikties sacensībām var līdz 8. jūlijam. Vairāk informācijas par sacensībām Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Lata e-veikals. Koku materiāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem koku materiāliem par īpašajām atlaidēm nekavējoties.